Ir 2025. gada 13. marts. Esam pie Nemonēles upes, ko vēl varētu latviski pārdēvēt pa Nemonēle, jeb latviskais nosaukums Mēmele. Lai gan upe jau šeit ir diezgan liela, šis nebūs ceļojums par upi no sākuma līdz galam, bet 145 km Mēmeles mēs gatavojamies noērēt plus 10 km no Lielupes. Godīgi sakot, nebija gaidījis, ka būs tik daudz ūdens. Redzēsim, vai tā tas turpināsies arī tālāk. Šis laikam nebūs piedzīvojums par sakritušiem kokiem un vaiprātīgām grūtībām, bet šodienas lielākais pārbaudījums būs laikapstākļi, ko sola vairāk vai mazāk visu dienu lietaini. Nākošās 3 dienas tad sola jau labāk, un nedēļas nogali, kas būs sestdien, svētdien, būs jau saulaina. Es nezinu, vai tur vajag kaut ko baigi. Braucam, rādam upi. Vienkārši jā, jābeidz muldēt un jāsēžās laivās un jābrauc. Labi, laižam. Kopējais upes garums ir 191 km, no kur mēs grasamies noērēt 145. Pēc tam vēl pieķersim klāt 10, manuprāt, interesantākos Lielupes kilometrus. Tautā runā, ka Mēmele esot upe, kas visu laiku tekot, laivotāju terminoloģijā. Tiek uzskatīts, ka labākais laivojamais posms Mēmelē ir no Vecmēmeles līdz Skaistkalnei. Diemžēl laika un ūdens trūkuma dēļ nācās izlaist pirmos upes gandrīz 50 km, bet šķiet, ka diezgan droši var sākt arī augstāk. Tikko vēl nesēdāmies laivā, bijām krastā, bija normāls laiks un aiziet, kā lietas pilnā sparā iet. Šitā diena tāda arī būs. Būs pa vidu kaut kāds brīdis, ka mazāk līdz, bet uz to nevajag paļauties. Galvenais, lai nav tā, ka pirmajā stundā mūs izmērcē jau pavisam. Šodien mums paredzēts nobraukt 29 km un apmesties tieši vietā, kur sākās Latvija. Tātad, šodien mēs brauksim tikai pa Lietuvu. Izņemot pašas beigas, kur jāatrod nometne. Vispār no Panemunas skaitās braucams jau vasarā. Un arī šobrīd ir tuvu vasaras līmenim, bet neesmu pārliecināts, ka tā ir laba doma. Bet, kamēr nav saaugušas ūdens zāles, uz priekšu. Sākumā tas pirmos kilometrus, tas kritums būs kaut kāds pusmetrs uz kilometru. Vispār Lietuvas kartēs bija baigi grūti tos augstumus noteikt. Es īsti neatradu. Es atradu kaut kādu rīku, ar ko tu vari aptuveni kaut ko noteikt. Šī informācija varbūt arī nepatiesa. To baigi var nepaļauties. Patiesībā sākumā varētu tā arī būt, kad ir tas kaut kāds 0,5 vai 0,6 kritums uz kilometru. Vasarās gan te varētu būt problēmas ar to, ka viss aizaug gan iedrēm. Ne pa velti daudz saka, ka Mēmele ir tā upe, kas vasarās ir pilna zālēm, ka viņi vairāk cīnās ar zālēm nekā ar kaut kādiem citiem šķēršļiem. Pirmais kaut kāda veida šķērslis, bet izskatās, ka būs iespējams izšmāt. Jo viņš jau bija tāda izlošanās, bet neko darīt. Lai gan es zināju, ka šis posms līdz Vižonas upei samērā tīrs, es negaidīju, ka no laivām nebūs jāizkāpj nereizi. Ar visu to, ka ūdens līmenis ir nerakstīgi zems pavasarim, pat gandrīz vasaras. Godīgi sakot, šobrīd tas kritums ir vairāk kaut kur pie metra uz kilometru. Straumīti visu laiku ir. Tas nozīmē, ka mēs vairāk tuvosimies Vižonas upei, tā upē droši vien straumi noplaks. Sākuma posms nevarētu raksturot kā elpa aizraujošu, taču dēļ biežās upes raksturu maiņas šis gabals ir tīri braucams, pat ņemot vērā, ka laika apstākļi ir draņķīgi. Tie tomēr nav tik slikti, lai sabojātu iespaidu par posmu. Sācies pamatīgs vietas, bet jāsaka godīgi, atšķirībā no daudzām citām reizēm, ko mēs esam laivojuši, mēs ar šo te rēķinājāmies. Mēs zinājām, ka tāds laiks būs. Diemžēl nevienmēr tu var izvēlēties braukt tajos laika apstākļos, kuros tu gribi. Šobrīd varētu vairāk uztraukt ir tas, ka līdz nometnes vietai, kur mēs varēsim pirmo uzcelt, ir jāairē 30 km. Mēs sākām airēt tikai 10. Parasti normāli ir, ja mēs kādi 5 km/h virzamies. Ja tāds grafiks mums ir, tad mēs būsim ap 4 galā. Bet tas ir tāds, ja mēs neizkāpjam no laivām, viss iet gluži kā vajadzētu. Šobrīd laikam tas trakākais, tas mūsu lielākais ienaidnieks ir pat varbūt ne laikapstākļi, bet laiks. Paliek interesantāk.
Uz 5 km ir aiz muguras. Šī te ir Dižona. Un šī te Nemonelis vai Mēmeli. Pulkstens ir 11. Un tas nozīmē, ka šobrīd vēl pēc kaut kāda mums vēlamā grafika mēs kustamies. Jāsaka gan, ka upei tūlīt kritums samazināsies. Nu, šobrīd viss ir absolūti braucams, bez jebkādām mazākiem problēmām. Un patiesībā, ja ir šāds ūdens līmenis upē, kas īstenībā nav augsts, kaut kur uzrakstīsies, kāda ir citās upēs ūdens līmeņi šajā brīdī, nu, tad jāsaka, ka lielākā daļa Latvijas upes vairs nav airējams, izņemot no tās lielās. Tad no Panomenes tur mierīgi var sākt kašāt, nekāda problēma. Izcilie dabas skati šeit nav sagaidām, bet nekāda vaina. Ļoti labi. Daži brīdi šeit jāuzvedās ļoti klusi, gluži kā teātrī. Te īstenībā diezgan daudz šajā posmā ir sasēduši makšķernieki. Un upi šauri, man liekas, ka mēs pabraucam garām. Mēs tiekam aprunāti visādos vārdos. Paretam ir kāds šķērslīts gadā, bet tur laivas jākāp jāmēr. Nav man tik liela pieredze airējot pa tuvajām ārvalstīm, bet tik reiz, kad to daru, mani pārņem sajūts, ka daru to nelegāli un pasleps. Negribās satikt nevienu uz upes, kur nu vēl mēģināt atbildēt makšķerniekiem, kuri tekoši spēj runāt lietuviski. Pie tam, pelēkā diena neļauj līdz galam atbrīvoties no šīs mītiskās sajūtas. Uz upes ir absolūts miers. Nekādas citas skaņas nav, izņemot to troksni, ko mēs strādājam uz laivas. Teikt, ir pirmā nedaudz garākā straujtec. Sekums gan te ir. Bet nekas. Pirmā legālā straujtece šodien. Ar legāli es domāju akmeņu straujteci. Parasti tas ir laba vēstnes, taču zinot turpmāko upes kritumu, es pārāk liels cerības neloloju. Neinteresantāks posms, arī straumīti ir samazinājusies. Varētu būt jau no labākajā gadījumā 0,2 metru uz kilometru, varbūt pat mazāk. Tuvojoties 17 km atzīmei, upe principā straumes ziņā pilnībā nosprāgst. Te pirmie kaut kādi 5 līdz 7 km bija tīri labi, tur bija forši. Vismaz ne jau kaut kādi kilometri no tāda lielupas leiteces rakstura. Upe atkal paliek šaurāk, un tā straumīte mazliet parādās pusmetra krituma līmeņa. Pēc kāds pusstundas vajadzētu būt ceļu tiltam. Es tikko stāstīju, ka pēc pusstundas būsim pie tilta, bet sanāca minūtes brauciena attālumā. Mēs 12 kilometrus esam noērējuši pa stundu 40. Tas ir aptuveni 7 km stundā ir gājis priekš. Šis posms starp šiem diviem tiltiem laikam šobrīd izskatās ir tāds visneinteresantākais. Šeit arī kritums ir īsts mazākais, tad 15 cm uz kilometru aptuveni. Bet tas posms nav garš. Pēc nākotā tilta upe atkal sāks labāk tecēt. Šis 3,3 km posms starp šiem diviem tiltiem, nu vissliktākais, garlaicīgākais, lēnāko straumi. Protams, ir kaut kādi atsevišķi posmu izņēmumi, kur tad, nezinu, 200-300 metrus tā upī, tā kā bišķiņ iedod straumīt. Tad atkal. Naivi jau cerēt, ka upe visu laiku ir interesanti. Labi tas, ka šis posms nav garš, pēc tam atkal vajadzētu palikt nedaudz jautrāk. Nu, būsim sasnieguši tiltu 20 km aiz muguras. Apstāsimies šeit un paēdīsim pusdienas. Nu, tā pusdienas būsim paēduši. Nu, ja mēs tā baigi sapūtīsim vaigos, iespējams, ka ap 3 jau mēs varētu būt vietā, kur mēs esam iedomājušies, ka var uzcelt nometni. Jautājums ir tiešām, vai tur varēs uzcelt to nometni. Viss, un varbūt pat beigās izvairīsimies no tā trakā lietas, kas nāk virsū, jo viņš ir nedaudz pabīdījies uz priekšu. Vēders pilns, tagad atkal būs cita ērēšana. 9 km līdz nometnes vietai. Domājam, ka vienā maucējā nomauksim. Pēc tām augstuma līknēm kritumām vajadzētu nedaudz palielināties līdz 0,3 metriem uz kilometru. Aptuveni 3 km ir līdz nākošajam tiltam, kas būs Kvetkai tilts, apdzīvot vietu.
tālāk viss mēs no apdzīvotām vietām pazūdam, dosimies mežos iekšā. Kaut kāds niedru sablīvējums. Kaut kur jāmūt pāri, ne? Izskatās pēc vecām dzirnavām. Gambīts arī. Tur es domāju, problēmas varētu būt ar to, ka mēs sēdīsimies virsū uz akmeņiem. Jābrauc vien. Jābrauc, jā, tur nav variantu daudz. Esam jau apdzīvotajā vietā, Kvetkai. Kaut kur drīz ir jābūt tiltam. Šitais nav nekas tur bīstams aizsprostiņš. Vienīgi man mazliet uztrauc viena lieta, tas, ka jebkurā vietā, kur ir kaut mazākā strojtacīta, mēs bišķiņ tā kā karamies virsū. Labi, vēl nav no tādām upēm, tur baigi palielināsies nenormāls kritums, līdz nezinu kam. Ja mēs katru strojtacīti jau tagad rokamies nost, tad tur, kur paliks straujāks, visādi var būt. Pēc dzirnaviņām atkal nedaudz straumīt. Upē parādās. Sācies tāds straujāks posmiņš. Protams, citu upju kontekstā tas varētu likties smieklīgi, bet Mēbelei līdz šim šis ir ļoti labi. Kvetkai tilts ir sasniegts. Mēs esam noairējuši šodien 23,1 km. Mums ir palikuši 6,5 km līdz savai nometnes vietai. Patiesībā šitais te posmiņš, kas ir pēc tām dzirnavām, īsumā bija diezgan ok, forši. Ir jūtams, ka kritums ir nedaudz palielinājies. Visu laiku tā konstanti forši straumīgi ir bez straujtacēm, bet kustības priekš notiek diezgan labi. It kā vajadzēja būt tādai kustības normālai straumē visu laiku. Nezinu, kas ir noticis. Pilnībā ir apstājusies. Tas kritums jau nekur, jebkurā gadījumā nepazūd. Tātad viņš kaut kur citur būs. Bet es teicu, Lietuvas pusē man nav pilnīgi akurāti augstumi tie kritumi metri. Jā, šajā posmā varbūt nevajadzētu ticēt tiem manas piesauktajiem 0,4 metriem uz kilometru kritumu, ka ir praktiski stāvošs ūdens. Protams, vēl ir jābrauc kaut kādu laiciņu, bet jau kādu laiciņu ir šukāds te. Seniem laikiem kādu krācīt. Tur ir baigais akmens. Es kā es jums te samuldēju. Labi, nesamuldēju. Bija kaut kāds kilometru garš posms, ka tur galīgi nekā nebija. Bet rekur maz krācīt. Bet izskatās, ka diži vairāk jau pa šo arī nekas tālāk nebūs. Es jau uzņēmu kursu. Pa kuru pusi? Pa širo pusi. Tā mēs te pārvietojamies. Teamwork. Vai? Tagad izmanto man. Nice. Ar divu. Jā, pēc tās krācītes, kas bija pēc tā garā posma. Upā kā mazliet ir atdzīvojusies. Nevarētu teikt, ka baigi, bet ir labāk. Diemžēl šeit pierobežā ļoti daudz var redzēt pamestas mājas. Šobrīd braucam pa vairāk tādu mežaināku apkaimi. Un varētu likties, kur ir problēma atrast nometnes vietu. Problēma ir tā, ka Lietuvas pusē, sākoties no šiem te mežiem, līdz pat vismaz Kurmenei, gandrīz Skaistkalnei, kreisais krasts upē visu laiku ir. Tur ir aizsargājums teritorijas. Bet principā tā legāli atrasties tajā kreisajā krastā, upes tūmā īsti tā kā laikam nevar. Un šī būs problēma, kas pasteidzoties uz priekšu mūs vajās ne tikai šodienas kontekstā. Edgars ziņo, ka esam pavisam tuvu savai dzimtenei. Ir 10-3, tā arī būs, ap tiem 3 būsim ārā. Es izmāju labi, ļoti labi. Mēs visu šodien esam kustējušies ar 6 un pat nedaudz vairāk km/h. Būsim sasnieguši Latvijas robežu.
Mūsu robežas stabiņš gan ir, kā saka, mazliet noliecies. Nu, tā doma ir tāda, ka mums tagad kaut kur vajag atrast nometnes vietu. Nu, jāizkāp ārā, vispār izlūkos, kas kur ir. Tā, nu, atkal ir tā situācija, ka mums ir kaut kur jāatrod, kur mēs varam apmesties, pārāk tālu neaizbraucot. Mēģināsim atrast, kur var pirmkārt kaut kā izkāpt, kaut kur nedaudz mazāk tie džungļi ir, jo te izskatās aptuveni šādi. Pirmie mēģinājumi tiek izbrāķēti, jo šeit vienkārši tādi džungļi, ka tā ir viena no Mēmeles lielajām problēmām. Šeit nav daudz tā kā manevru iespējas. Pagaidām baigi spīdoši. Šeit īsti neizskatās. Ar skaudību skatos uz Lietuvas pusi, kur ir eglas, priedes un viss, kas ir vajadzīgs, lai iekārtotu foršu nometni. Nu, šķiet, ka mēs atradām vismaz kaut ko, kur tā puslīdz normāli var uztaisīt nometni. Tur būs jāpastrādā, bet tas ir labāk nekā tur tajos vājprātīgos krūmos gulēt. Galvenais, ka ir plāns. Varonīgi esam veikuši paredzētos 30 km un tikuši līdz Tēvzemes robežai. Un jāsaka, ka vieglāk nekā bija cerēts. Mēs vēl nometni domājam pie šī melnolkšķi ierīkot. Šobrīd vēl tāds pilnīgi skaidrs plāns, kāda nometni izskatīsies mums nav, bet te vismaz ir vieta, kur var elpot. Esam kaut ko sagatavojuši. Paldies Dievam, atradām arī kaut ko līdzīgi sausai malkai. Pusi sauc, pusi tāda pusmitra. It kā solīja, ka kaut kad iespējams, ka no 3 jau sāks līt. Tēt ir 5 vēl nelīst. Teiksim tā, mums tas nosacīti vairs baigi nekret. Redz, visu baigā bardekā ir jāsakārto viss, kamēr vēl gaiši. Labvakar. Es zinu, kā man liekas, labi, sāksim ar to, ko mēs šodien izdarījām. Mēs nobraucām 30 km, esam jau Latvijā, bija problēmas ar nometnes vietas atrašanu. Tik ilgi sen neesam meklējuši, mēs stundu reāli meklējām nometnes vietu. Man bija baigā pārliecība, ka taisni iebraucot Latvijā, tur kaut kāds tā kā skujkoku mežs, bet baigais ieberziens izrādījās, ka tur ir krūmi. Mēs pirmo pusstundu pavadījām vienā vietā meklējot, neatradām, un tad braucām tālāk. Atkal pusstundu meklējām un beigās mēs atradām un iekārtojāmies. Izņemot to, ka pretējā krastā aptuveni 50 metrus no krasta ir ceļš, nu nav tik traki. Brīnumainākais ir tas, ka šobrīd pulkstens ir bez 10:06 un vēl nelīst. Lietas noteikti, ka būs tas viss kārtībā, bet mēs šobrīd esam jau tādā pozīcijā, ka mums tas ir diezgan vienalga. Ja ir šāds līmenis, viņi var braukt, bet ir viena baigi svarīgā lieta. Līdz vasaras sākumam un varbūt vēl jūnija kaut kā pirmās nedēļas. Pēc tam te viss aizauga ar zālēm. Nevis tāpēc, ka varbūt var nebūt ūdens. Šobrīd ūdens nav daudz upēs. Tā ir salīdzinoši maz prasīga pret ūdens līmeņiem. Un mēs arī sākām upi braukt nevis no sākuma, bet tur, kur viņi jau ir tecējis 50 km. Šis posms izņemot kaut kādas 5 km, kas bija tur pie tās 17 km atzīmes, līdz tai Kvekai Dzirnavām, tas bija riebīgs posms. Tāpat nevar teikt, ka nebija nekā, tā upe pēkšņi paliek plata, liela, vispār neko nav, tā viņa sajiet šaurāk, tā paliek bišķi interesantāk atkal. To, kad būs grūti atrast nometnes vietas, to es zināju. Un es nezinu, kurā brīdī tajā video būs garāks stāsts par to, kāpēc tā ir. Jo es aptuveni bišķi papētījis, kāpēc ir, tik sūdīgi, cik ir. Jo tāda ūdens turisma apmetnes vieta kā tāda uz Mēmeles nav vispār. Neviena. Jā, ir privātie, ir viens parks, kurā tu vari tur uzcept desas un vēl kaut ko, bet tā kā mēs izprotam to lietu, kad ir ūdens turistu apmetnes vietas, nav. Šajā posmā upe bija diezgan lēna. Praktiski visās straujtece, kuras bija tādas, nedaudz lielākas tādas, visur mēs bišķiņi aizskārām akmeņus. Zini kā, gan es pirms šī brauciena bija cilvēkiem teicis, kur es braukšu, gan Edgars bija teicis, un saņēmām atbildi, nekas īpašs. Tieši tā, nekas īpašs. Bet vai nekas īpašs nozīmē slikti? Nē.
Ja man jāizvēlās vai cīnīties ar koku sagāzumiem vai braukt pa šādu upi, visdrīzāk, ka pa šādu upi. Un viņa vēl nav tā kā izbesījusi. Man likās tīri normāli. Vecāki laivotāji ir savos aprakstos rakstījuši, kad Mēmele ir upe, kas visu laiku tek. Nu, to mēs pārbaudīsim. Ir, protams, maz izņēmumi, kur arī šodien, kur upe netecēja, bet nebija tā nebija mirstamā vaina. Tie bija tādi 2-3 kilometru posmiņi varbūt, nu kaut kur. Ja tev būtu jāpasaka, Edgar, vienkārši, vai ir ok? Protams, ka ir ok. Ir ok, vai ne? Viņa mainās, galvenais, ka tā daba bišķi pamainās visu laiku, un diezgan bieži viņa mainās. Nav tas visu laiku viens un tas pats skats, ka tu skaitini iedras bez mazvai krastā. Mums, godīgi sakot, tāds pilnīgi precīzs plāns par rītdienu nav. Viss būs atkarīgs, kā ies un kādas būs tās palikšanas iespējas. Vienmēr var palikt krūmos, vienmēr var palikt, nu kā mēs, it kā jau nav slikti pēc būtības. Bet vai tāda situācija veicina ūdens turismu šajās upēs? Es nezinu, es neesmu pārliecināts. Jo viņi ir braucama ļoti lielu periodu. Mums ir tik daudz upes, kas nav vasarās braucamas, vēl kaut kur, kas nav braucams. Šī ir viena no tām upēm, ko var izmantot praktiski visu gadu. Varbūt ir jēga padomāt par to, ka izmantojam šo resursu. Nē, viss labi. Mēmele, pagaidām viss ir kārtībā. Visdrīzāk, ka līdz pašām maršrutu beigām mums dēļ kaut kādām šķēršļiem upē tādiem, kas nebūs jāizkāpj. Mēs šodien nevienreiz neizkāpām, tad es domāju, ka rītdien būs tas pats rītdien parīt aizparīt. Tikai tā. Labi, tiekamies no rīta. Tiekamies no rīta. Labrīt. Kā redzat, ārā ir kaut kas līdzīgs ziemai. It kā jau tas viss bija paredzēts. Ar visu to, kad šādā veidā esam daudz ceļojuši, nu, kaut kā šoreiz mums to nojumu aizgāja greizi un nakts negulēt, guļamais ir slapji. Galvenais, ja vakarā būs vējiņš un nebūs nokrišņi, tad jau mēs ātri izžāvēsim. Nu, nav tā, ka līdz miesai tur, līdz apenēm slapji vai kaut ko tādu, bet, nu, ja nākošo nakti sola tur mīnus, tad šobrīd nebūtu patīkami tādas atstāt. Ap 8 ir doma tikt laivās un startēt. Nu, es paredzu grūtu dienu, jo neesam gulējuši un varētu būt arī, ka kaut kāds pretvējš iepūtīs. Ir bez 10:08, tā kā plānojām, ap tiem 8, tā arī droši vien, ka būs, ka līdīsim upē. Visās, ka diena būs diezgan tāda pretvējaina. Mēs vakar iespraudām puļķīti ūdenī, lai paskatītos, vai ūdens līmenis ceļās pēc šādas nakts un ceļās. Tiekamies laivās. Esam uz ūdens. Šodien īstenībā plūdīsim tagad tādu samējības pa okeānu bez tādu noteikti mērķi. Vienīgais, kas mērķis ir kā minimums 40 km jānohairē. Mūsu ziemelīts ir mutē būši. Tas varbūt var izrādīties tāds apstākļus, kas mazliet traucē. Būs laiva diena. Lai gan šodien kā minimums jānoairē 40 km, klusās cerības, ka izdosies pietuvoties Kurmenei, kas ir aptuveni par 10 km vairāk. Tātad plāns vienkārši kā akmens. Brauksim, cik varēsim. Jāsaka tā, ka dienas pirmās sajūtas nav ar perspektīvu pārpildīts, jo šodien pūtīs ziemeļrietumu vējš. Tātad jau tā sliktējai naktī šodien komplektiņā nāk arī riebīgi laika apstākļi. Bet ja meklējam lietas, kas būs labas, tad upes posmus, ko šodien brauksim, lielākoties būs interesanti un ar labu straumu. Un vēl, šodien nesola liels nokrišņus. Elektrolīnija 2 km mums aiz muguras jau ir. Īstenībā uz upes to lielo vēju varēja sajust, ko varās, nezinu, 2 vietās. Joprojām cīnāmies ar nelielu iekšējo nīgrumu par neizdevušos nakti, tomēr lietas sāk mazliet kārtoties un ceļojums sāk palikt patīkamāks. Kustoties paliek siltāk un sniegs, kas it kā šajā ceļojumā nebija paredzēts, piedāvā citu ainavu un kontrastus. Nomākušā un pelēkā diena vizuāli kļuvis gaišāka. Lai gan tu ne par ko šobrīd negribi pieskarties tam, taču vērot to nav nemaz tik garlaicīgi, ir pat forši. 4 km aiz muguras. Te ir naftas vai gāzes vads īstā. Neesmu sapratis, bet pagaidām baigi labi viss iet. Forši. Upe, neteiksim, ka baigi straujā šeit ir, bet visu laiku tek uz priekšu. Brīnumā
brīnumainā kārtā augst arī vēl nav tā pavisam sameties bišķiņ, varbūt kājiņām, bet vismā ir ok. Tā kā šodien ar Edgaru esam diezgan neizgulējušies, uz upes lielās sarunās neielaižamies. Mēs vispār bieži vien braucam kā viens otru nepazīstot. Bet tas ir tikai tāpēc, ka mēs braucam šajos ceļojumos nevis, lai socializētos vai uztaisītu filmu, bet galvenokārt, lai aizlaistos no ikdienas kņadas. Tādās lielākās taisnēs viši jau sāk rīt vējš mazliet plucināt pretī, bet labā ziņa tā, ka upē ir straumi. Līdz ar to mums vēl ir kaut kāda cerība uzteicies uz priekšu. Ir ļoti smuki īstenībā tas sniegs, ka ir uzsniedz pat, cik es viņu naktī un no rīta ienīdu, tad tagad man viņš sagādā tikai prieku. Pēc 6 kilometri palikuši līdz Vecmēmeles dzirnavām, un tagad vajadzētu būt tā, ka tās traumas galīgi pazudīs pēc maniem aprēķiniem. Nu, jūs tos tur laivas galā neredzat, tāpēc, ka, gurīgi sakot, tagad kāds 80 kilometrus vienkārši nebūs tilti. Bet gan jau par retam kaut kur parādīsies kaut kas. Straumu nopokarējiem vairāk un vairāk, lai gan Dambis dzirnavā vairs neeksistē, ar to supermazo ūdens aizturu pietiek, lai labu laiku pirms dzirnavām straumu vairs nebūtu. Jo dzirnavas uzcelts posmā, kur upē kritums ir ļoti mazs. Pēdējie 5 kilometri pirms Vecmēmeles dzirnavām ir ar kritumu 0,1 metrs uz kilometru. Uz aci liekas, ka tomēr ir bišķiņ lielāk. Zin kā, ir vēl jābrauc kaut kādi jāērēl, kaut kādi 4 kilometri līdz Vecmēmeles dzirnavām. Vēl jau visam mainīties. Var jau būt, ka to kritumu nemaz neesmu tik ļoti kļūdījies. Kāds 3 kilometrus pirms Vecmēmeles dzirnavām upe apstājās. Dzirnava ēka. Un te kaut kur pa kreisi, neaizbraucot līdz dzirnavām, vajadzētu būt krācēji. Cik liela, nav zināms. Tūlīt redzēsim. Esam nobraukuši posmu, kurš Mēmeles laivošanai tiek izmantots vismazāk. Un jāsaka, ka gan teorētiski, gan praktiski tas ir braucams. Vai tas ir aizraujošs? Drīzāk nē, taču noteikti ne nebraucams vai slikts. Var jau būt, ka ir braucams arī te, bet es neriskēšu. Es zinu, ka tur uz apakaļ, mazliet uz apakaļ no dzirnavām pret straumu. Tur ir labāka vieta, tur jau Edgars izbrauc, un tur ir daudz mierīgāk. Arī es iesaku jums izvēlēties to, nevis šo. Nekā bīstama, ļoti mierīgi izbraucam. Nu, un sākot no šejienes, Mēmelei skaitās tas populārais laivojamais gabals, nu viņa paliek arvien straujāki. Nav tā, ka upe sāk trakot, taču straumi jau ir bieži parādība. Joprojām ar skaudību skatāmies uz Lietuvas eģļai no meža krastiem, nesaprotot, kas tiem lietas būt mūsu pusē. Esam pie Vecmēmeles muižas. Šodien esam 15 kilometrus noērējuši. Tā varētu būt aptuveni trešdaļa vai mazliet mazāk, kas mums šodien paredzēts. Upē sāksies kritums, kas tuvojās, nevis tuvojās, bet ir nedaudz pāri metram. Tas nozīmē, ka būs daudz interesantāks brauciens. Droši vien būs daudz straujtecis. Pa krācēm grūti teikt, vai viņas varēs saukt, bet to mēs redzēsim. Lūk, esam tikuši pie pirmajām tādām nopietnākām straujtecēm. No šejienes arī sākās tas labais upes posms foršām straujtecēm. Šeit jau ir bauda braukt. Šobrīd esmu pozitīvismu pielādēts. Parādās pirmās dabīgās garās straujteces. Bet jāsaka, ka drīz spārniņi nedaudz tiks aplausti. Interesanti ir tas, ka Mēmelē praktiski visas straujteces, kas ir, tās vairāk vai mazāk veidojās ar kaut kādām salām. Tur, kur nav salas, upe ir mierīga. Tur, kur ir salas, tur uzreiz upe uzņem ātrumu.
esmu nedaudz vīlies. Man kaut kā likās, ka tas posmiņš, kur tā labā strauma, kas teorētiski ir vēl arī tagad, viņam vajadzēja būt bišķi labākam. Tur bija daži straujtecis pie 2 salām, un viss, tagad tāds, nekas ievērības cienīgs. Viņš man aplauza. Es jau biju atvēzējies, ka tūlīt sāks, tūlīt būs. Ja nekā, upē ir liela sala. Es aizbraucu, kā jau vienmēr, pa vienu pusi. Edgars izlūkos, kā ir otrā pusē. Īsumā pēc tās lielās salas, ko mēs ar Edgaru katru savu pusi apbraucām, vajag labā īstenībā straumas laikiem. Upi sākums tecēt tā konstanti. Šodien nobraukti aptuveni 20 km, kas ir ļoti labi. Un diezgan ātri iet. Vēl neesam nereiz arī izkāpuši ārā. Kāds 4 km tas upes kritums nedaudz samazināsies, bet viņš būs pietiekami labs, lai tā strauma nestu mūsu priekšu. Zem ūdens ļoti daudz, ūdens zāles. Nu, es arī ticu tam, ka vasarā cilvēki saka, ka tā nav laivošana, ka tā ir cīņa ar ūdens zālēm. Šajā vietā pie Smaltiškai ļoti daudz tāds ūdens zāļu salas upē. Tas ir suņu pavadīts. Bet jā, te ir baigais labirints. Pie tam tāda puslīdz normāla straumīte šeit ir. Tas posmiņš pirms Lielmēmels gājēja tiltu. Tāds diezgan neizteiksmīgs. Krastos ir pazudis, kas ir uz ko tam piesiet acis. Es zinu, ka viņi vēl mainīsies. Krasti paliks stāvāki, augstāki. Vajag arī kaut kādas vietas un brīžus pārdomām par dzīvi. Protams, pārdomām brīdi vajag, taču negribās, lai šis viss ievelkās. Latvijā ir dažas pēdiņās labākas upes, kuras izmanto šādiem mērķiem, bet šobrīd tendences sāk iepriecināt. Strojiem soļiem tuvojamies Lielmēmelē. Noairējuši 24 km. Esam klāti 24 km noairēti. Es laikam apstāšos, izmēģināšu paiet pa to tiltu. Ir noairēts vēl viens posms, kas visos aspektos uzskatāms par braucamu gandrīz jebkuros apstākļos, ja vien neizdomāsiet sagaidīt ūdens zāļu pilnplaukumu vasaras mazūdenī. Jāsaka tā, ka tāds baigi stabilais viņš neizskatās. Kur es te esmu? Nu tāds lūk viņš ir. Nu tāda dziļā pārliecība par to tiltu nav. Kaut gan ir kaut kādas pēdas te bijušas. Kaut kas ir gājis. Nu lūk, esam nonākuši punktā, kas tiek uzskatīts par sākumu populārākiem Mēmeles laivošanas maršrutam. Iecienītākie vienas dienas braucieni Lielmēmele Kurmeni un Kurmenes Skaistkalni. Vai arī tas pats tikai 2 dienās. Mēģināsim tagad atrast kaut kādu vietiņu aizvējā. Varētu apēst pusdienu. Tā problēma ir tā, lielākā ir laikapstākļi. Ir augsts vējš, ārā ir kaut kāds dūli, vai drīzāk pat -1. Tas laikam tagad tas grūtāk. Pat upe izskatās, ka sāk vērtnes vaļā. Tā ir laba ziņa. Godīgi sakot, paliek baigi drēgns. Ja es vēl puslīdz, tad Edgars ir diezgan sašļuts. Viņam pat nav jāsaka, es jau pēc viņa ķermeņa uzvedības to redzu. Gadiem kopā airējot, es zinu, ja Edgars mauc uz priekšu neatskatoties, viņa komforta līmenis ir zems. Aiz Lielmēmeles upe atkal sāk tā kā krituma ziņā pietuvoties tam metram. Kāds pirmos 4 km ir kaut kāds 0,8, pēc tām jau aizies līdz pat metram. Tas kaut kādā veidā ritīgi uzlabo omu īstenībā, tad, kad ir augstu un grūti. Dīvaini tas, ka šai dienai vajadzēja būt tādai čilu, un viss iet no rokas un viss ir grūti. Bet tā nakts un šobrīd tie laika apstākļi, nozaukt to kaifu vairāk. Šis posms kādā ziņā nebūs ar tik labām atmiņām, bet ne jau dēļ tā, ka būtu slikti. Dēļ tā kā laikapstākļi. Paši naktī Ziemassvētki. Šitais ir līdz šim garākais posms, kurā ir laba strauma. Viņš jau sākās nedaudz pirms Lielmēmeles un joprojām turpinās. Jo kādu laiku strauma neapstājas un godam aizstāv savas tekošās upes statusu.
Un jāsaka godīgi, cik maz vajag, lai ķermenī atgrieztos kaut kāds dzīvot prieks. Nav vajadzīgs krāts, pat ne straujtecis, pietiek viena mērena, vienmērīga strauma, lai joma atgrieztos pozitīvā rāmī. Jo tā stulbi sanāk, no vienas puses tu gribi izbaudīt visu, ko piedāvā upe, tāpat laikā, lai šī diena ātrāk beidzas. Esmu jau daudzas reizes teicis, ka laba strauma mēdz aizskalot problēmas. Pa kreiso. Mēmeli joprojām skrien ar maziem izņēmumiem, bet skrien. Tas ir tas, ko es no mēmeles gaidīju. Seklis gan te ir kādi, es nezinu, 20, varbūt 30 cm dziļš. Bet visam ejam pāri. Nav liela akmeņa, viss ir tādās tā kā ar olīšiem. Pat uz aci redzams krītums. Varētu būt, ka lielākos ūdeņos te ir vēl nedaudz iespaidīgāk. Man pašam sāk šķist, ka sāku iepazīt mēmeli un jau nedaudz paredzēt to. Diezgan uzkrītoši mijās lēnas straumas posmas straujtecēm. Tas ir gandrīz kā likums, un ja redz, ka priekšā viena vai vairākas salas, tad par 90% tur būs kā minimums laba strauma. Gribu sēst. Bijām plānojuši jau pie lielmēmeles, bet tā kā bijām pārsaluši, tad izdomājām to darīt vēlāk. Nu jau esam 7 km aiz lielmēmeles. Laiks piestāt. Beidzot, tad man iet, kur kopusdienot. Iesim vecajos mūros. Prieks, ka no rīta nenoslinkojām un uztaisījām sev priekš pusdienām termosu ar siltu zupu. Šobrīd grūti iedomāties, ko vēl labāk varētu apēst. Katrā ziņā pēc augsta aliņa neprasās. Pastāst savus emocionālos pārdzīvojumus šodien. Grūti, vairāk neko neteikšu. Kāpēc? Kā es stulbi samērcēju, tev bišķi sals, bet būs labi. 30 kaut kādu kilometru viens varētu būt aiz muguras. Dodamies pretī Dienvidas Usējai. Kā jūs no rīta teicu, konkrēts plāns nav nosprosts. Galvenais ir ne mazāk kā 40 km. Un tad skatīsimies. Dodamies tālāk. Te tā kā bišķi jāiesilst lejā. Parasti grūtākais ir pēc apstāšanās. Reizēm rokās atkal dabūt siltumu. Straujtecītes ik pa laikam turpinās. Tiesa gan nevarētu teikt, ka viņas ir tādas ļoti interesantas. Viņas viss ir gaužām vienkāršas. Nekādu lielo prasmi, lai viņas te izairāt nevajag. Skumjas pārdomas. Iespējams, daži laivotāji ne tikai daļa sabiedrības priecājās par siltajām ziemām, bet tādai upei kā mēmele tas var būt arī nāves spriedums. Augsta ziema, kas pēc tam rezultējas ledus iešanā pavasarī, ir viens no veidiem, kā upe pašattīrās. Tā tiek izplēsts ūdenszāles un uzarta upes gultne. 2 gadus tas nav noticis, un tas ir diezgan redzams. Milzīgs apjoms zāļu sagūlušas upē. Nedaudz lielāks priekšā ir. Šīs ir līdz šim lielākās krāsas, kas ir bijušas uz mēmeles. Labs. Šito izsauc par upi. Tikai vajag saklēs. Kurš to būtu domājis, ka marta vidū mēmelē var strīķēt dibeni. Nu lūk, Dienvidas Usēja ietek šeit. Nu jau mēmele ir mega liela upe. Vienkārši 2 reiz lielāk uzreiz pēc Dienvidas Usējas ieteks. Jo lielāka upe, viņai pietiek ar mazāku kritumu, lai viņa uzstātos. Mazupei 1 metrs uz kilometru, tas ir tā kā pilnīgs dīķis, tad šādai lielai upei 1 metrs uz kilometru ir diezgan jaudīgi jau. Nu ne jau tā, ka krāts, bet tas, ka tā strauma tev vienkārši dzenas priekšu. Cerēsim, tagad gan kritums uz kādu mazu brīdi bišķi samazināsies līdz kaut kādu 0,6, bet pēc viesītes atkal upe paliks straujāk. Bet pagaidām strauma te vēl ir. Wow, cik tā mēmele šobrīd te ir plata. Vienkārši tāds sajūta, tā kā pat, es nezinu, pat Daugavu braukt. Es pieļauju, viņi te ir kādi 100 metru plata. Tas 1. kilometrs aiz Dienvidas Usējas bija tāds tīri okei upei. Un tagad kaut kā tie nākamie 2 ir briesmīgi. Šobrīd tas vidusposms starp Dienvidas Usējas ieteku un viesītes ieteku. Nu, viņš ir ārā metam. Tas 1. kilometrs tur bija okei. Tu, protams, nevar izvairīties no viņa, kad tu brauc, pieņemsim, no Lielmēmeles, bet
ņemiet vērā. Es ļoti ceru, ka pārāk ilgšties te nebūs. Sāk parādīties kādi pirmie saules stari, kaut kas līdzīgs tam vietām, kaut kur var cauri mākoņiem redzēt mazus zilu debešu fragmentus. Tās uzlaboja lomu noteikti. Un upē atkal kaut kā strauma parādījās. Ar visu to, ka viņš šeit ir lata pēc velna. Diezgan neierast šodienai, bet viss sāk kārtoties tā, kā mums vajag. Saule, straumi, arī ainava paliek labāk. Upē atgriežās dzīvībā. Un paskat. Pirmie atsegumi. Jā, es zinu, ka jūs visdrīzāk pabraukt garām acis nepamirkšķinot. Bet man katrs klints kvadrātmetrs Latvijā šķiet svēts. Saule mūs iepriecina arvien vairāk un vairāk. Šodien pat saulīt mums vispēr. Uzreiz dabā krāsas ir pilnīgi cits savādāks. Kupras tiek sildīts, garstāvoklis uzlabojās. Ik pa brīdim parādās mazi dolomīta atsegumi, kas uzreiz acu piesaista. Upē strauma ir laba šobrīd. Svērā, cik man tas viens posms tur riebās, tagad atkal es esmu patīkami pārsteigts. Bet laikam tas ir kaut kā mēmeles raksturā. Būt kaitinošajiem, būt atkal foršai pēc maz brīža. Aiziet un labais viss turpinās. Tikai tās, ka te ir baigi seklēt, bet tas nekas. Tā jau tāds jaudīgāks. Labi. Šitās īstenībā ir viens no lielākajām un neīstenībā lielākās un garākās krāces, kādas bija. Šīs jau kaut kā var dēvēt par krācēm. Iepriekš mēmeli paskrēja, tad atkal ir nomierinājusies. Cerams, ka mums priekšā gaida atkal kāds labs pārsteigums. Esam pie Viesītes ietekas. Tātad mums aiz muguras ir aptuveni 40 km. Upe atkal paliks straujāk, pieaugs līdz aptuveni metra kritumam uz kilometru. Laikam šitais skaitās. Bļāviens, vai tur nav upē vietas, kur pa nietrēm jābrauc. Vismaz šitais, laikam, cik tā ir dzirdēts, varētu būt, ka būs viens no foršākajiem posmiem. Pulkstenis tagad ir kaut kur bez 10:03. Mēs vēl esam pat pie Viesītes ietekas. Redzēs, kā jutīsies, bet es domāju, ka kaut kāds 2 stundiņas vēl vajadzētu tērēt. Līdz tai kurmenei tikt un tad sāk meklēt nometnes vietu. Lai mums nākošajās dienās bišķiņ dzēšās nostas vēl nenobrauktais posms. Aiz Viesītes ietekas kaut kādi numā rakstīts ir 1,7 km lēni. Un tad ir sala upē, un pēc tā sākās straujteču posms 5 km garumā. Es tagad sāku domāt, vai gadījumā es neesmu kaut ko sajaucis. Jo 5 km straujtecis arvien biežāk upē pietuvojās stāvkrasts gan vienā, gan otrā pusē uz maiņām, kas ir aptuveni 5 līdz 10 metru augsts. Uz Skaistkalnas pusi tur jau daži mēļo, ka esot pat 30 metri, kam es īsti laikam negribētu ticēt, jo es atradu, ka ir stabili 20, varbūt 25 metri. Bet skatīsimies. Gribat tev kopā straujtecēs braukt? Beidzot mēs tiekam tā kārtīgi atalgoti par dienas garumā iznestajām grūtībām. Abi ar smaidu sejā metamies iekšā krācēs. Vai straujtecēs? Ok. Šīs ir vai nu ļoti spēcīgas straujtece vai arī mazas krāces. Nav tik būtiski. Būtiski ir tas, ka visi straujie posmi ir plati un diezgan grūti tajā ir saskatīt kaut ko bīstamu, kas, protams, ir laba lieta. Vienmēr pastāv iespēja samesties perpendikulāri krācei, bet šāds gadījums šeit mēs neizskatām. Prieks skatīties uz šādu upi. Pēkšņi ir aizmirsušās visas iepriekšējās nakts nebūšanas, slīdam cauri mērnajiem krāču viļņiem un priecājamies par savu ātrumu, ko spējam tajās attīstīt. Ja tā var teikt, tad ļoti mēmeliski upe ik pa brīdim nomierinās, tad atkal ieskrienās, bet līdz galam neapstājas. Šajos straujajos upes posmos ļoti bieži un mistiski pazūd laiku un telpu izjūtu. Lai gan tu esi nobraucis diezgan lielu gabalu un pavadījis posmā adekvātu laiku, tas gandrīz vienmēr šķiet kā mirklis.
Zin kā, ja tā tiešām taisnība, ka tās straujtec tiet aptuveni 5 kilometrus, tad mēs tos 5 kilometrus gadā, man liekas, pusstundā noēdīsim. Diemžēl nav tā, kā es te biju iztēlojies, ka straujtecis ies vienā laidā neapstājoties. Bet jāsaka tā, ka kaut kāda traumīta upē ir. Es šoreiz esmu mācījies no mazās juglas kļūdām, un saulens pat neskatoties uz to, ka saule nebija paredzēta, ir pa ķērienam, kas savukārt Edgaram tā nebija. Neko neredzu! Labi! Iesaku braukt pa priekšu un tēlot gidu caur krācēm. Es neteiktu, ka Edgars šo manu laipnības žestu baigi izmantoja, bet vienalga, turpināja tēlot tēti. Laba skaņa. Laižam iekšā. Wow, kādi te viļņi! Wow! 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 Labs! Jā, es laižu pa to pusi. Forši, šitais labs posms. Nāksies sevi labot. Ja mēs tā ļoti virspusēji, tad posms ar krācēm ir 5 km garumā. Tikai tāds sīkums, ka 2 km krāšainos posmus atdala nepilnu kilometru mierīgāks posms, taču uz tādiem sīkumiem mēs neskatāmies, vai ne? Ja būtu tāda iespēja, varētu šo posmu nolaist vēlreiz, taču priekšā mums gaidāms kārtējais prāta rēbus ar nometnes atrašanu. Man ir aizdoma, ka upes straujais skrējiens ir mazliet mitējies. Man it kā bija tā doma, ka mēs tiekam līdz Kurmenei un tad uzreiz meklējam kādu vietu, kur var palikt pa nakti. Labi, ja jau iesākām, tad par Mēmeli un tur neesošajām ūdens turistu apmetnes vietām. Kur ir problēma? Tādas nometnes, kāds ir uz Gaujas, Salatas vai Abavas, šeit nav neviens, izņemot privāts censoņus, kas par samaksu jūs aprūpēs. Skaidrībai, es nemēģinu nostāties pret viņiem, bet man ir ideja, kur varētu būt problēma. Mēmeles krastos no Neredes ieteks līdz Bauskai upes krastos ir 44 pašvaldības un valstī piederoši zemes īpašumi, 8 valsts, 2 rezerves fonda, lai kods arī nenozīmētu 34 pašvaldības zemes īpašumi. Kopējā Mēmeles krasta līnija Latvijā ir aptuveni 160 km, no kuriem teorētiski publiski pieejami būtu 10 km. Vidēji tev būtu 62 metrus kilometru krasta līnijas, kas varbūt nav nemaz tik maz. Tikai 18 no īpašumiem ar kopējo krasta līnijas garumu 6 km, kas būtu 40 metrus kilometru, daļēji varētu atbilst nometnes ierīkošanas kritērijiem. Tāda zemes gabala, kas varētu pilnībā atbilst nometnes vietas ierīkošanai, tikai 7. Pie tam lielākā daļa, 4 no tiem, atrodas Neredes ietekas apkārtnē. Pārējās derīgās vietas jau ir tuvumā Bauskai, kur no šīm nometnēm nav pārāk lielas jēgas. Un izņemot pašu Bausku, nav uzskatāms par aizraujošu airējumu posmu. Un jāsaka godīgi, fakts, ka Lietuvas pusē gar visu krasti ir aizsargu josla, šo pasākumu nepadara vieglāku. Un kāpēc nometnes nav viņu pusē, prasiet viņiem. Kas ir šitiem te pa labi? Kāda domā, kaut ko nevar? Mēģināt kaut kur uzstibīt. Piestājam uzmest acu telefonam. Nu šobrīd tā patiesība ir tāda, ka mēs esam uzsākuši nometnes vietas meklēšanu kaut kur 20 pār 4. Te ir tā problēma. Tā ir tas, par ko es stāstu. Ja lietuvieši būtu atvērti savam krastam, tad būtu uzdaudz vienkāršāk. Bet šobrīd, skatīsimies, ir variants vēl pirms Kurmenes un ir variants arī pēc Kurmenes viens. Nav jau arī tā, ka es te visu redzu, bet Tev tur priekšā ir kaut kāds redzēja? Nē, pagaidām nav tā, ka ļoti veicās ar nometnes vietas atrašanu. Tā Bokīnes atseguma. Brauksim skatīties. Godīgi sakot, plānojot šo biju palaidis garām, jo labāk. Tabokīnas atseguma. Kraujas augstums ir 11 metri un ies iekārtojas 2 līmeņos. Augšējā siena sasniedz 3 līdz 4 metru augstumu un to veido diezgan liels aplaisājuši dolomīti gabali, kuras caurvīja kraujā augošo bērzu un citu koku spēcīgās saknes. Atseguma garums 130 metri.
saule tieši acīs liež šitām straujticēm. Vienā brīdī iegrābsimies. Īstenībā, baigi šitais tā nometnes vietu meklēšana, baigi nosakt kaut kā garīgo. Šies labs upes posms, kur vajadzētu vienkārši baudīt un priecāties par viņu. Un tā vietā tu vienkārši laiku blisinies rastos un meklē, kur tu varētu uztilpt savu tentu. Neskatoties uz visām problēmām, jāsaka, ka šis upes posms ir labākais posms. Mazliet žēl, ka to nesnāca izbaudīt pa visiem 100, bet ir labi tāpat. Mēs šobrīd esam Kurmenē, mēs esam nobraukuši kāds 52 kilometrus. Tagad tā kāda brītiņa nav jēga meklēt apmetnes vietu, bet uzreiz pēc Kurmenes mums vairs nebūs variantu. Mums būs kaut kur jānometās, vienalga. Kaut vai nogāzē būs jāguļ. Tūlīt būsim izbraukuši cauri Kurmenē. Te vēl labajā krastā ir pilns mājām. Tur uz priekšu taisnības galā ir vēl viens līkums. Cerams, ka tur mums izdosies. Ja nē, tad būs baigi jāpadomā par šo visu. Kaut kur aiz šitā līkuma ir viena vieta, kur mēs domājam, ka varētu iekārtoties. Paradoksāli. Tajā vietā, kur man likās, ka mēs varētu uzcelt nometnes vietu, tur meža vairs nav. Mana ģeniālā vieta, ideja, kur es domāju, ka mēs varēsim uztaisīt nometni, ir izzāģēta. Ir viena nešpatna doma mesties lietuviešu pusē un aiziet. Tur vienā vietā ļoti šaura tā aizsarga josla ir un aiziet aiz viņas. Mums aptuveni 20 minūšu laikā vajadzētu atrast nometnes vietu. Saule laizās ar vien zemāk un zemāk, bet mēs vēl esam uz upes. Mūsu doma ir likties noši šeit. Baigi cerams, ka mums te viss sanāks. Joprojām blandamies un meklējam, kur tieši iekārtoties. Nedaudz piekurģēsim savu izkāpšanas vietu. Esam galā. Tagad tikai jāmēģina pēc iespējas ātrāk sataisīties. Iekārtojamies uzreiz aiz aizsarga joslas. Lepnumu šī situācijā manī nerada, taču šoreiz savādāk nevarēja. Būtu palikuši uz upes tumsām, un tam mēs tiešām neesam gatavojušies. Reizēm varbūt pat ir labāk nezināt par tām aizsargājumām teritorijām. Tas darbību padarītu vieglāk, ja tā var teikt. Bet mēs tā nevaram. Labu vakar. Otrā diena galā nāca smagāk nekā bijām plānojuši, bet tas laikam bija uz tā rēķina, uz vakardienas nakts rēķina. Negulēta nakts, tam, kam bija jābūt sausam, tas bija tāds pārāk sauss. Šodienas laika apstākļi, stiprs vējš, pat, principā lielākoties pretvējš. Tikai dienas beigās uzspīdēja saule, un tur tas viss savācās kopā. Es teicu, cik mēs nobraucām? Neteicu. Mēs noērējām aptuveni 54 vai 55. Esam 2 kilometri aiz Kurmenes. Principā kaut kā tā arī bija plānots. Tā arī paveikt, tikai bija plānots, ka tas viss nāks vieglāk. Laikam jau nepavelti no Lielmēmeles, tur, kur gājēja tilts. Jā. No turienes, principā, arī ir tas populārākais laivošanas maršruts. Ir ļoti daudz tā kā straujteces. Pie krācēm droši vien varētu, nemaz netik daudz pieskaitīt. Nē, tur, bija tur spēcīgāks, bija to vienu foršu atradām krāci, kur bija ļoti liela viļņa. Bet tā straujteces, jā, viņas varētu teikt par straujtecēm, krācēm, nē. Ja neskait visu to enerģijas trūkumu, to augstumu un tā tālāk, pēc būtības man šodien ļoti patika. Pati upe kā tāda bija ļoti forša. Pirms tās Vecmēmeles tām dzirnavām, tur bija tāds, riebīgāks posms. Jā. Man vislielākais šoks bija, tu esi pētījis, tu vairāk zini, kā tā upe nepētīja. Pēc tās dienvidas usējas ieteks, tur tā upe palika tāda plata, tev likās, cik ko mēs tagad brauksim pa lielu vai tad. Tas vējš tur tieši pretī bija tāds riktīgi to garu stāvokli nosīt, bet pēc tam jau aizgāja, jau riktīgi forši upe šaurāk palika un pirmā strauta cita. Starp Viesīti un Kurmeni laikam tas ir vislabākais posms. Vēl kaut kādu brītiņu vēl tā upe tecēs, pēc Skaistkalns jau viņi lēnām sāks tur tā kā sēsties nostā upe. Man vajag tas viens jautājums, ir joprojām par tām nometnēm. Zini, kas ir par problēmu? Es secināju tā, ka uz Mēmeles, kas skaitās vienu laivojamu upe, populāru upe laivotājiem, nav nevienas ūdens turistu apmetnes vietas, kur tu var ieplānot, es braucu līdz turienei un tā tālāk. Jā, ir kaut kāda maksa. Un tad jāsāk slapsīties pa krūmiem.
ar krūmiem te izsūdīgi. Lietuvas pusē vispār aizsargājuma teritorija skaitās. Lai tu vispār kaut kur nomestos malā, tev ir jāveic bez mazliet... Pētnieciskais darbs. Jā, zinātniski pētniecisks darbs jāizveido, lai tu vispār saprast, kurā vietā tu pat teorētiski drīz... Labi, mēs arī tagad izlīdām ārā no tās aizsargājumās teritorijas. Neviens man nevar pārmest, ka es neesmu centies darīt visu pēc labākās sirdsapziņas. Un tas man bišķiņ tā kā dienas beigās tagad sāk jau sist pa nervu. Upe ir forša, vismaz pagaidām. Ja runā par šo posmu un pie šāda līmeņa un pie šādiem apstākļiem, viņi bišķiņ vairāk vismaz šobrīd kā nekas īpašs. Nu, tomēr tās strautets bija daudz, viņas bija pietiekami garas. Labi, mēs vēl principā esam, bišķi vairāk par pusi nobraukuši. Rītdienai arī, godīgi sakot, mums tas turpmākais plāns nav baigi izdomāts, un tas ir tieši dēļ tās visas tās nometņu būšanas. Tās visas straujteces, viņas pēc būtības nav sarežģītas. Viņas tur vienkārši plūsti cauri. Tur nevajag nekādas tur baigāko airēšanas skilu, lai viņām tiktu cauri. Protams, vienmēr var notizloties, bet, labi. Rītdien tiekamies. Rītdien un parītdien jau soli tādu saulaināk. Ja mēs šonakt nepārsalsim, jo soli kaut kāds -3 vai 4 grādus, tad es domāju, ka mēs rītdien jau piecelsimies ar daudz priecīgākām sejām. -3 jau sīkums. Esam gulējuši vēl augstāk. Neviens jau nav teicis, ka mums izdosies guļamais izžāvēt. Arī tas, jā. Labi, viss pietiek. Čau. Labrīt, nedaudz pār 6. Naktī bija augsti. Neteiksim, ka mēs tur nosalām, bet tāda pusnakti bija bišķi nekomfortabli gulēt. Ja jau pudelēs pat ir sasals ledus, tad nevis sasals ledus, bet sasals ūdens, tad ir bijis diezgan. Bet ko, esam sausi. Cerība arī, ka laivās ielīdīsim sausi un silts jādabū vēdrā un tad jau būs labi. Tā, būsim sagatavojušies, sakrāmējušies. Ir kaut kur bez 10:08, tā arī būs. Ar 8 sāksim. Saule jau ir augšā, saules bildes savilkt. Saka, Edgars vakar pa aklo mauc. Es no savām kļūdām tomēr mācos. Es domāju, būs ļoti skaista diena, būs baigi forši. Šodien tas plāns droši vien zem 40 noteikti. Nē, būtu forši bišķiņi virs 40. Tas arī atkarīgs būs kā ies un tā. Lai pēdējā dienā nepaliek tur kaut kādi 40 km. Lai arī šonakt bija augsts, paši jūtam, ka šorīt ir pilnīgi cits izējas punkts salīdzinot ar dienu iepriekš. Jāmēģina pietuvoties Bauskai. Tāpat brīdī neattapties jau tajā. Skaidrs ir viens, ka upe paliks ar vien lēnāk un lēnāk, taču diena solās būt laba, un tas, ka upe stāsies, vismaz šobrīd mūs maz uztrauc. Ko, dodamies 3. dienā. Ja vakar ar mokām iekāpām laivā, tad šorīt to darām jau ar prieku. Redzot šā augstā, bet burvīgi saulainā rīta paskatu upi, savādāk nemaz nevarēja būt. Tuvojamies vieniem atsegumiem. Drīzāk ārā nekāpsim, bet no laivas kārtīgi aplūkīsim. Es nevēlos te kļūt pārlieku sentimentāls, bet šajā brīdī kaut kur sirsniņi notrīc. Klusi slīdam garām morišķu atsegumiem, neizdvešot nevienu skaņu, jo klusais rīts un ēnainā ziemeļa nogāze tā vienkārši prasa. Bet ja par tehnisko pusi, tad visa objekta kopējais garums ir 140 metri, atsegums ir 7,4 metri augsts, ielejas nogāze 9,6 metri augsta. Tas ir lielākais atsegums Biržu novadā. Skaista vieta, kurai var ļoti labi piekļūt arī no krasta, iesaku. Diena ļoti labi iesākusies. Saulains. Uzreiz jau kaut kāds klintiņas. Visās, ka būs kolosāla diena. Kilometri vai vairāk, varbūt pat jau tuvu pie 2. Esam aiz tām klintiņu pēdējām. Te upe tāda, nezinu, garlaicīgi palikusi. Stāvie krasti kaut kur aizgājuši tālāk un straumi tāda lēna. Ir jāsaprot tas, ka šodien tā strauma ar vienu paliks lēnāk un lēnāk. Mēmeli man turpina čakarēt. Šā laba gara straujtece. Lai gan šīs straujteces jaudas ziņā nevar sacensties ar vakardienas redzētajām pirms kurmens, brauktās ir patīkami tāpat. Pie tam upes stāvkrasta paliek arvien augstāk un stāvāk,
kas upē piešķir papildus varenību. Pie tam jūs redzat, kas par laika apstākļiem un krāsām. Šodien emocijas iet pāri zodam. Nogāzēs, kur saule netiek klāt, pār iežu atsegumiem karājas sakņu vāli, kas daļēji paslēp tur esošās mazās klintis. Daudzās lāstakas tikai norāda, ka šajā nogāzē viss nav tik saulaini kā pretējā krastā. Sprautecis turpinās. Te gan baigi seklais. Tuvojamies Apašķu ietekai, pēc kuras Lietuvas pusē beigsies aizsargi josla gar krastu. Mums gan tas vairs maz ko izsaka, bet jums varbūt nodara. Esam pie Apašķijā ietekas. Šodien būsim nobraukuši 4 kilometrus. Lūk, Apašķija. Jā, visās tīri laba, vai ne? Pēc Apašķijā ietekas upē kritums samazinās līdz kaut kādiem 0,4–0,5 metriem uz kilometru. Tāpēc droši vien straujtecis vai nu paliks tikai tāds ļoti lokāls, vai arī, ja vairs straujtecis nebūs, tad strauma būs puslīdz normāli visu laiku. Ja tas vēl iekļaujās straujtecēs, tad skaidrs, ka būs tur no dīķis straujtecis. Un tā arī notiek. Pēc 1,5 kilometra nestraumas airēšanas ielecam tāda paša garuma straujteču posmā, kas patiesībā diezgan patīkami pārsteidz. Es jau biju gatavs, ka cerības uz tik labu posmu ir zudušas. Priekšā vēl viens straujtecis. Mēmeli turpina savās tradīcijās. Gabali jāairē, lai tiktu pie apbalvojuma. Foršs straujtecis visu laiku. Šīs straujtecis vairs nevar nekādu sportisku piesitienu, lai gan uz Mēmeles tāds praktiski nav. Izņemot, labi, līdz tam vēl tiksim, bet pārvietošanās ātrums ir patīkami liels. Spītējot tam, ka saulīte ir uzspīdējusi, tāpat šodien ir diezgan augsts, kur te viss, kas uzkrīt uz šā te vēbēm, sasalst. Ir forši, ka pielien saulītē, te vismaz ir tāda forša sajūta un vējš ir bezvējš. Un tas ir vismaz gan galvenais, kāpēc šodien ir patīkami airēt. Krasti paliek arvien stāvāk un stāvāk, pat ne stāvāk, paliek arvien augstāk un augstāk. Stāvajās nogāzēs redzam lieli atdalījušies kaļķekmenes bluķi, kas liecina, ka Dolomītis slēpjas zem ļoti plānas zemes segas. Ja godīgi, uz Mēmeles krastos ir diezgan daudz dolomītu atsegumu. Problēma ir tā, ka visdrīzāk vasarā braucot viņus neredz, tāpēc, ka viņi ir aiz koku lapām un tā tālāk. Mēmeli, ja tu gribi tā kā baudīt dabas skaistumu un tās lielās nogāzes, ko arī visdrīzāk neredz, tāpēc, ka viss ir salapojis, tad Mēmeli gan drīz vai ir drīzāk pavasaru. Bet droši vien ne tik agri pavasari, kā mēs braucam. Lai jums pašiem būtu patīkamāk, labāk izvēlēties kaut kādu varbūt māju sākumu, ka vēl nav visi koki pilnībā salapojuši. Vasarā visiem patīk tas siltais laiks, to es saprotu. Pēc neuzskatu, ka vasara labākais laiks, kad vajadzētu laivot pa upēm. Sākušies stāvošā ūdens prieki. Parasti tas šajā upē nozīmē, ka drīz būs atkal straujāks posms. Te ir tas 0,4 kritums uz kilometru un bija vēl sākumā šim posmam kaut kāds dažas straujtecis un skaidrs, ka vienā brīdī taču kaut kur ir jākļūtās tam visam. Bet tas nekas. Vienkārši būt šeit ir forši. Ar to arī pietiek. Esam pie Velnapila salas. Neizkāpjam, jo es nenoticu, ka šeit kādreiz varēja paslēpties ciema iedzīvotāji. Jājautā tad, cik liels ir bijis ciems. Dolomīta atsegums 5 metru augsts un 8 metru plats. Augšu pejošā pusmetru platā plaisa ved uz 4,3 metru dziļu alu. Tieši pretī Velnalai ir iespējams aiziet uz pretējā krastā, uz Skaiskalnas karstu kritenēm. Tur tomēr ir jāiet kaut kādi 400 līdz 600 metri kādi. Tas nav tā. Tomēr tad laivas sanāk atstāt krastā nepieskatīts. Neiesim uz karstu kritenēm, laidīsim tālāk. Tomēr mants paliek krastā nepieskatīts. Pēc Velnalas upē atgriežās strauma, neteiksim, ka liela, bet vismaz ir kustības priekšu. Iepriekš tur bija tāds stāvjo rītīgais, tāds doķis, ka tur. Esam kāds 2 kilometrus aiz Velnalas. Tie krasti vairs nav tik gleznaini. Jā, viņi vēl vietām ir diezgan stāvi, bet straume
nevarētu teikt, ka upe stāv uz vietas, bet nu, tā sajūta, ka tu baigi kustētos uz priekšu nav. Aizmies grāmatu paņem. Grāmata. Vecais labais aiviekstas joks. Tā mēs jokojam, ka tik garlaicīgs posms, ka uz upes varētu lasīt grāmatu. Pēc māja daudzuma krastos un tālumā redzamiem baznīcas torņiem var secināt, ka mēs esam jau Skaistkalnes teritorijā. Vismā pēc ilgāka laika atkal tāda tiešām laba straumīga. Tālumā jau var Skaistkalnes baznīcu redzēt. Mēs ar Edgaru sadalamies. Pamēģināšu, kā tur ir. Labi, ka brūns uzvilka. Māris, brauc ar priekšiem, visu labumu. Palai garā. Nevar saprast. O, šodien te laižam iekšā. Redzēts skats tāds daudzas mazas zāļu saliņas, kur var atkal izvēlēties, kas ir tā labākā vieta, par kuru gribās braukt. Esam jau pavisam tuvu pie Skaistkalnes. Nu, Skaistkalnes tilts. Šodien būsim nobraukuši aptuveni 15 vai 16 kilometrus. Precīzi, tagad nezinu, laivas galā rakstīts. Skaistkalnē noslēdzas Mēmeles populārākais laivojamais gabals, un jāsaka, šis viss posms tiešām ir labs, bet to var iedalīt divās daļās – straujais, ko braucām vakar, un skaistais, ko veicām šodien. Tas nenozīmē, ka šodienas posmā nebija straumi, bet labi skati dominēja pār straumi. Vakardien gluži otrādi. Tagad paliek atklāts jautājums, kas ar upi notiks pēc Skaistkalnes. Negribās ticēt, ka tur upe tiks nozagta. Starp citu runājot par zādzībām, ap 2000. gadu nebija tālu, lai Skaistkalnes pusē uzbliestu Hesu uz Mēmeles. Tā gan būtu bijis totāla upes zādzība. Kā nav normāls skolas? Nē, man jau neko daudz nevajag. Neko rādīgi nevajag atrast. Šeit, principā, arī beidzās tas populārais Mēmeles laivojamais gabals. Nu, un tam droši vien ir arī kaut kādi zināmi iemesli, kāpēc tā. Brauksim, skatīsimies, vai tiešām tā upe ir tik slikta tālāk. Tās upēs parasti ir ledus iešana. Mēmelē visbiežāk ir redzama niedru iešana. Kādus 500 metrus pēc Skaistkalnes tilta upe vēl paskrēja. Tagad jau kādus 2 kilometrus ir tāds kaitinošs posms. Uz kaut kādu 3 kilometru airēšanu pa pilnīgo dīķi būsim apakaļ straumītē. Nu, vai zinies, ka jau mums draudz krāsas. Un tad jau nav brīnums, ka bija tāds dīķa posms. Re, kur tas kritums mums ir? Ja tiek dot šāda Mēmele, tad man nav problēmas pieciest arī lielākus dīķa posmus. Un šīs jau varētu saukt par krācēm. Nu, šīs bija skaisti. Šīs bija skaisti. Nu jau mēs paši medījam tās vietas, kur ir lielākie viļņi. Nē, nu labi. Šitādu upe mums des. Esam nobraukuši 5 km no Skaistkalnes. Upē liela sala. Es aizbraucu pa vienu pusi, Edgars pusi. Tā viņam pierakstos rakstīts, ka tur interesantāk, bet es izvēlējos braukt pa kreisi, jo es redzēju, kas ir šeit. Pēc Skaistkalnes ik pa 5 kilometriem upē būs 3 lielas salas, kuras mēs ar Edgaru katrs apbrauksim pa savu pusi. Šķiet pirmā sala labāk un jautrāk apbraucam pa kreiso pusi. Bet abas puses vismaz šobrīd ir braucams. Ja vien labajā ejā tur daļai nokritušā kokā nesaķersies kaut kas vairāk. Izskatās pēc apnesiena. Nav apnesiens. Es jau sabijos. Bet re kā upe par mums ir parūpējusies. Šo salu apbraucam, un tas nozīmē, ka būsim 20 km noairējuši. Tajā dienvidu nogāzītais, kas ir Latvijas pusē, viss sniegs jau gandrīz ir nokusts. Lejušu pusē, kas ir ziemeļu nogāzes, sniegs turās
Upe pēc daudzajām strojtecēm atkal sāk stāties. Arī ainaviski īstenībā mēmele ir ļoti pamainījusies. Nav vairs tās stāvās tā kā sienas tik rasti. Joprojām vēl ir tāda diezgan augsta, nu, es teiktu, kā 15, varbūt vēl kaut kur 20 metru augstumā ir. Šī ir tā vieta, kur beidzās Latvijas un Lietuvas kopgājums pa Mēmeles upi. Šajā brīdī mēs sākam braukt vairs tikai pa Latviju. Jāsaka godīgi, Lietuvas krasts bija foršāks par Latvijas krastu kopš jau paša brauciena sākuma. Upē atkal ir sala. Tas nozīmē, ka būsim šodien noairējuši 25 kilometrus. Vai, laižam. Otrā sala ir klāt un atkal labi sejas ir braucams, taču šoreiz laime uzspīd man, tāpēc apvienība Māris un Edgars iesaka izvēlēties labo pusi braukšanai. Šeit ir jautīgāk krāts un lielāka ūdens jauda, kā ejā, pa kuru brauc Edgars. Heisā! Esam Mēmelē, apdzīvotā vietā Mēmelē. Lūk, neliela gabaliņai apdzīvotas vietas Mēmele, labajā krastā ir Jaunmēmeles parks, kurā īstībā nu, tā varētu būt tā vieta, kur var palikt pa nakti. Straujteces principā kā tādas vairs baigi kādu laiciņu nav bijušas, tāpēc visu laiku diezgan konstanti un labi traumi. Pēc otrās salas upe diezgan nosējušas. Jā, straumīti ir, bet straujteces un pat nelielas būtu pieskaitāms pie izmirstošas sugas. Bet kaut kad tam bija jānotiek, un tas jau bija gaidāms. Priekš manis tas nav nekāds pārsteigums. Drīzāk pārsteigums bija tas, kā aiz Skaistkalnes upe tomēr centās tecēt tik ilgi. Esam sasnieguši salu. Tas nozīmē, ka mēs esam noairējuši kaut kādus 30 kilometrus. Pēdējie 5 kilometri no iepriekšējās salas līdz šai praktiski bez jebkādām strojtecēm. Jā, tās traumīgi visu laiku bija, bet tagad upes kritums arvien vairāk un vairāk samazināsies. Pēc salas kritums samazinās līdz 0,3 metriem uz kilometru. Tas jau vairs nav īsti labs rādītājs, bet arī tālāk tur spožāk nepaliks. Esam izbraukuši 3 salu posmu, kas ir kā pārejas posms starp upes labāko, straujāko, skaistāko un maza krituma posmu. Pēc aptuveni 6 km pauzītes, tomēr vienu straujtecīti vēl atradām. Nav baigi lielāk, bet ir labi, smuki. Šis varētu būt šodienas bija īsti neinteresantākais gabals. Kā jau no vienas puses var saprast, ka tas laivojamais maršruts tā kā beidzās Skaistkalnē. Tam varētu būt vairāk iemesli. Pirmkārt, loģiski, ka upe vairs nav tik interesanta, lai gan kaut kāds 15 km no Skaistkalnes, es domāju, tur vēl ir tā tīra forša. Varētu šo upes nogriezni saukt par meklējums traumu. Kaupe! Nē. Šis posms šobrīd 4 km pirms gājēju tiltu, kas savieno Ērgļus ar Jaunsauli. Šobrīd laikam varētu būt uzskatāms par visneinteresantāko posmu visā maršruta garumā. Nav jau tā, ka tas posms nav braucams. Viss ir salīdzinoši. Redz, kā domju sanāk. Tikko nozākāju posmu. Izrādās priekšā mums straujteces. Tas nemaina to, kā tas iepriekšējais posms bija. Šis ir forši. Mēs tālumā redzam arī gājēju tiltu. Piestāsim tur un
iestāsim tur un mazliet izlocīsim kājas. Jā, šī ir diezgan gara un forša krācīta, bet tas nemaina kopējo skatu uz šo posmu. Šis ir rets, protams, patīkams izņēmums, bet tas neraksturo pārējo posmu. Nu, lūk, arī pats gājēja tilts. Es domāju, ka mēģināsim piestāt malā, mazliet izlocīt kājas. Gājēja tilts starp Jaunsaulu un Ērgļiem var kalpot kā laivošanas beigu punkts kādam no Mēmeles maršrutiem, bet brīdina, ka ar izkāpšanu no laivas šeit ir megadrāņķīgi. Mēs kādu stundu vēl stabili airējam, un tad pēc stundas airēšanas mēs sāksim lēnām skatīties uz nometnes vietas atrašanu. Jā, it kā sanāks visdrīzāk, ka diezgan agri beigt šodien, no vienas puses tas galīgi nav slikti, jo mēs negribam pārāk tūk pietuvoties Bauskai, jo tur jau būs bezcerības atrast kaut kādu vietu, kur varētu palikt. Mums vēl kaut kādas 3 kilometrus aptuveni upē būs puslīdz kaut kāda straumīte, un pēc tam sāksies pilnīgi tutū. Jā, nē, ir pavisam zaudējis savu iepriekšējo raksturu. Kaut kur vietām vēl krasta paceļās 10-15 metru augstumā. Tie visbiežāk ir krūmiem un džungļiem noauguši. Es braucu tagad par šo posmu un pa laikam iedomājos, ka varētu kaut ko tā kā jums pastāstīt. Nu nav. Es nezinu, ko es te varu ieminēties. Iepriekšējā dienā tā principā nedarījām, bet ir pienācis brīdis, ka mēs sākam meklēt, kurā upes pusē ir nedaudz lielāks trauma. Šis posms ir aptuveni tāds, kādu es biju iztēlojies pirms brauciena, bez traumas, bez pārāk lielas vizuālas pievilcības. Šis ir posms, kas vienkārši jānoairē. Šādi šajā posmā izskatās straujtec. Jau ir parādījusies straumīti. Skaisti. Upe pēc būtības, izņemot straumi, nav mainījusies, bet tajā pašā brīdī viņi ir tik ļoti savādāk uzreiz, tik ļoti patīkamāk. Tālūk notiek mūsu plānošana. Labā lieta ir tā, ka tagad mēs varam abos krastos kaut ko meklēt. Nu, vispār tā doma ir kaut kādos tuvākajos 2 kilometros atrast apmetnes vietu. Tur tos kuju kokus redz, priekšā tur būs. Jā, protams. Plāns skaidrs, laižam tālāk. Mūsu izcilais plāns ir tāds, ka mēs tālumā esam ieraudzījuši 3 priedes mežā. Mums liekas, ka tur būs rītīgi labā nometnes vieta. Mūsu 3 priežu plāns nav izdevies. Kustamies tālāk. Visu laiku tā kā pūcis grozot galvas un meklējam. Un Edgars vairs man nerunā. Viņš ir gatavs kūlā nomesties un taisīt nometni. Es pat nezinu, smieties vai raudāt. Kā dienas otra puse klāt, tā sākās nometnes meklēšanas epopeja. Ko man domāt, ja mēs ar savu pieredzi šādu tipu braucienos nevaram atrast pat puslīdz normālu vietu, kur apmesties? Ar nevienu citu upi šāds čakars nav bijis. Meklējam nometnes vietu. Edgars ir uzvilcies, viņš ir atradis vairāk kā 3 priedes. Saka, vienalga kā, iesim tur un paliksim. Nu, kaut kā mēģināsim spītīgi šitajās priedēs tikt iekšā. Kaut kur it kā tur ir baigais stāvkrests, bet skatīsimies, ko mēs varam darīt. Nē, šitam nebūs. Izkāpsim no laivām, apskatīsimies. Jāsaka tā, ka vieta ir laba un forša, taču krastā nometni uzcelt nevaram. Stāvkrastā mežs ir foršs, bet tas ir privāts un viss mans jānes kalnā. Grozies kā gribi, līdz galam nekas neštīmē kā vajadzētu. Pulkstenis ir kaut kādi 4 aptuveni meklējumi, opcijas dažādākas. Tā kā mums laiks ir daudz, tad mēs baigi nesteidzamies.
Kaut kādu pusstundu te nomuļājāmies šurpu turpu un beigās nonācām pie slēdziena, ka kustēsimies tālāk līdz tādai potenciālai nākamai vietai, kur mēs varētu nometnes vietu uzcelt. Ir vismaz kaut kādi 2,6 km. Kaut kā mēs atkal nonākam tajā pašā situācijā, kur šodien likās, šodien jau gan nebūs tā, ka nevarēs atrast, kur palikt. Reku mēs esam. Kaut kur jau mēs paši esam sevi iešāvuši kājā ar to stilu, kādā mēs taisam nometnes. Un mēs jau varam te, protams, čīkstēt par to, cik upi un tā tālāk slikti vai krasti. Nav kur apmesties, kaut kādas ekstras prasa savus upurus. Mēs esam netālu no vienas pludmalītes, bet es viņu nebiju ielīdz savā sarakstā, tāpēc, ka man nebija paredzēts, ka es vispār tik tālu tikšu. Turīgi sakot, nav tā, ka baigi būt kaut kādas turbo opcijas te ierīkot to nometnes vietu. Atradu nometnes vietu. Nav tā no labākajām, bet kāds krūmais izbūt. Galvenais, ka esam atraduši vietu un mums tikai tagad nedaudz jāpārbrauc laivām kaut kādus 100 metrus. Principā tas ir tepat blakus šitai te nometnei, tikai tur pāri vienam grāvītim. Lai piedod man visi vietējie, bet šis pēdējais posms bija sliktākais no visiem šajā ceļojumā brauktajiem. Tas nenozīmē, ka tas ir nebraucams, bet vismaz manī tas izraisīs vismazāko interesi. Vairāk vai mazāk esam iekārtojušies. Tā kā šodien bija visvairāk enerģijas no visām dienām palicis pāri un arī laiks atļāva. Tas esam bišķiņ labāk visam sagatavojušies. Atkal kaut kādu labu malku, kaut kādu cieto koku atradām, kas gan nav ozols, bet kaut kas no tās šnits. Pulkstens tuvojās 6. Visu esam labi izdarījuši. Šodien enerģijas ir daudz vairāk nekā tas bija vakar vai aizvakar. Labs vakars. Labs vakars. Šodien pieveicām 49 km. Esam apmetušies īstenībā netālu no Ogres. Mums it kā pēc tā man sākuma... Mēs esam apmetušies netālu no Bauskas. Man, godīgi sakot, nebija tā kā plānā paredzēts, ka mēs tik tālu tiksim. Pastāst par šodienu. Šodien bija raiba. Tu lādājies dīķis, bet pēc katra dīķa atnāk forša traucīta, krācīta. Dažas par krācēm varēja nosaukt, bija jautrs, bet jā, principā. Bet ne visu laiku, pēc tam jau šodien tā strauma aizgāja diezgan raiti. Bija prieks tā, ka pati nesa labi un principā pieērējies tikai un tāpatās tos 7 km/h apmēram varēja noturēt. Kopumā viss ir ļoti labi. Protams, tie dīķi posmi tie ir racinoši, bet... Kāpēc es ļāvu Edgaram tik ilgi runāt? Tāpēc, ka es nezinu, kas pa vaini ir šai upei. Man ir gandrīz neiespējami chronoloģiskā secībā atcerēties, kas ir noticis uz viņas dienas laikā. Jā, es atceros sākums ļoti labs. Tiekam līdz Skaistkalnei, tur vēl tās klintiņas, visas pa ceļam, viss baigi forši. Pēc Skaistkalnes kādu brīdi upe skrien. Tur ir tās 3 salas pēc kārtas lielās, un tad tāds tā kā miglā izplūdz. Bija viens tas posms, ko es teicu. Mēs jau priecājamies par katru mazāko straumu, kas parādās. Jā. Tas jau bija pat ne strauji, teicu vienkārši, ka strauma tā forša. Es nezinu, kā Edgars, es nejūtos ļoti piekusis. Tā visa diena tādā foršā čiliņā ir aizgājusi. Bet bez kaut kāda pārlieka stresa. Man pilnīgi tas pats vienkārši man vakarā tur īsi pirms nometnes meklēšanas muguru kaut kā savilka muskuli vai kaut kas, nezinu kas, bet tā nekad nebija sāpējis. Pirmo reizi man plats sāk sāpēt, bet tas sīkums, tie visi sīkumi brīdien noērēs līdz galam. Es īstenībā diezgan labi laikam saprotu, kāpēc ir tas posms līdz Skaistkalnei, tas braucamais. Viņi it kā varētu turpināt tālāk, bet tam pirmkārt tur nav kur baigi izkāpt. Bija forši tur pie tā gājēja tilta, baigi labā straumīt, bet tajā pašā brīdī pirms tā gājēja tilta pilnīgs klams tā upe bija, teiksim tā vienā brīdī kaut kādi 2-3 km. Es biju pārliecināts, ka būs līdz šim vēl kāds sūdīgāks posms par to, bet neuzradās. Satikām makšķerniekus, gāja garām aprunājāmies un viņi saka, jā,
Šitais ir praktiski vasaras līmenis. Tas nozīmē to, ka traumas īpašības no šī video jūs varat labi ņemt no pēc tā, kāda būs upe. Problēma ir tā, ka upe būs aizaugusi ar zālēm. Rīt mums ir palikuši 22 kaut kas. Pieņemsim, ka 22 km. Plāns nemainās, tāpat mēģinam 8 tikt laivās un ap 12 cerams, ka būsim jau to pasākumu pabeiguši. Ko tad mēs daudz stāstīsim? Ir tik daudz izrunāts uz upes, jau tik daudz izstāstīts. Es brīžiem pats sev uzdodu jautājumu, kāpēc mēs vēl vakaros šitos kopsavilkums taisam, bet tas ir tāds tā kā... Tradīcijas, Tradīcija, jā. Tā kā, labi, davai, līdz rītam, čau. Esam cēlušies, ir nedaudz pār 6 no rīta. Šitā nakts laikam bija bišķi siltāk kā iepriekšējā. Ja arī aizgāja kaut kādā mīnusiņā, tad ļoti mazā, kaut kāds -1 varbūt. Tad gulējām slikti, gan es, gan Edgars. Noslēdzošā diena ir klāt. Mums ir noteikts skaidrs mērķis, ka mums ir ap 12 ir jābūt galā. Tā kā bez liekas čamāšanās. Tas tāds diezgan standarts ir, kad ja mēs pieceļamies, lai visu sataisītos dienai un visu novākt, mums parasti prasa 2 stundas. Tā kā pa 8 būsim laivā. Pēdējai dienai ir viens liels pluss. Mants vairs netiek rūpīgi kārtots, bet vienkārši samests maisos. Tas pātrina sataisīšanos. Laivas būs vieglāks, jo viss ir apēsts un izdzerts. Ūdens tiek atstāts tikai tik, lai novilktu līdz galam. Pēdējā diena. Jānobrauc 22 km. Tā būs izskatās vējaini diena. Plāns vienkāršs. Tik līdz mežotnei. Tie ir aptuveni 22 km un ceļojums būs galā, noslēdzošā diena. Bet tas nebūtu nenozīmē, ka garlaicīgākā. Būs interesanti. Esam atbrīvojušies no pilnīgi visa lieka. Visu ūdeņu, viss ir izlieta. Tikai tik, cik līdz beigām, ko padzerties, tēju uztaisījām un visi. Ļoti viegli laiviņi. Šobrīd vēl varam uzskatīt, ka upē ir strauma, jo drīz būs tāds posms, kurā ir 5 cm krītums uz kilometru. Un tas būs līdz šim lēnākais posms, kāds ir bijis. Un viņš būs diezgan garš, viņš būs gandrīz 8 km tāds. Un šodienas tas droši vien lielais izaicinājums būs vējainās taisnes, kas diezgan krietni varētu samazināt mūsu laivošanas ātrumu. Mums līdz Bauskas gājai tiltam 8,5 km palikuši. Šodien rociņas tādas mazliet mīkstas ir. It kā liekas, ja tu daudz airēsim tā, vajadzētu tikai kaut kam sāpēt. Nekas nesāp. Iespējams tās 3 salīdzinoši slikti gulētās naktis, kā nekura savu ar tavu iedavušas. Kā jau guļam mēs, kuriem maisā pavadām ilgu laiku. Ap 9 ejam gulēt un 6 ceļamies. Tās ir 9 stundas katru nakti, bet visas šīs dienas ir ap 0 turās. Visu laiku es ārā. Un tas arī tomēr laiku no ķermeņa paņem diezgan daudz. Šodien vairs tos 50 negribētu airēt, bet, ja vajadzētu airēt, protams. Kā jau paredzēja, stāvošā ūdens paradīze, bet es traumu nav vispār. Ūdens stāv uz vietas. Gan upe, gan es pilnīgi atklājusies. Esam pie likverteniem. Pēc 3 km būsim jau Bauskas teritorijā. Pēc 5 km ir Bauskas gājai tilts. Esmu daudz ar sevi strīdējies, vai man kā ūdens turistam patīk, ka upes krastos ir cilvēku apdzīvotas platības, bet tas laikam vienmēr atkarīgs no katras situācijas atsevišķi. Šobrīd, kad upe palikusi neinteresanta, es šajā faktā saskatu pat savu veidu skaistumu, bet laikam drīzāk nē. Brīnumainā kārtā mazā mājiņa būdiņa ir izdzīvojusi. Visur apkārt apsas sakritušas. Kā jau katru ceļojumu pēdējās dienās atkal priekšlaicīgi piezogās labās sajūtas par drīz došanos mājās un reizē sliktās par ceļojumu beigām. Tas šķiet nemainīsies nekad. Esam sasnieguši Bauskas teritoriju. Pēc kādiem 2 kilometriem vajadzētu būt gājai tiltam. Mūžīgā taisne. Visu cieņu Bauskai, bet man šis pilsētas posms līdz gājai tiltam nelikās ļoti aizraujošs.
Un es zinu, ka Edgaram arī. Bet kas zina, varbūt mēs tādi vienīgie. Šeit ir 2 km gara taisne, kurā ūdens kustība ir tuvu nulei. Vienīgā nodarbe šeit vērot kānu, kurš māk izpausties ar savu īpašumu upes krastā. Bauskas gājēju tilts. Līdz maršruta beigām ir, līdz Mēmeles beigām palikuši ir kilometri 3. Krāts uzreiz aiz tiltu, vai tā ir vispār braucama. Un tagad, principā, sāksies tas posms pēdējie 3 km Bauskā, kas ir ar gandrīz vai lielāko kritumu. Skaņa tur priekšā ir baigākā. Tur iespējams veidojas tā kā dolomīta trepi, tāpēc tā uz dullo meties iekšā negribās. Man liekas, tā arī taisni vajag braukt iekšā tajā mēlē. Ir ok, izdzīvojām šito. Man izskatījās no malas, ka tev ir otrā pusē dzakmets. Es savu taisni paņemu vairāk uz to pusi. Es skatos taisni pāri viņam eju. Bet es vēl paigi labi noslīdēju no viņa nost. Bauskas tilts. Un tūlīt aizies Mēmeles pēdējie 2 km, kas būs ar kritumu 1,6 metru uz kilometru. Tas ir straujākais posms tajā maršrutā, ko braucam mēs. Skaidrs ir viens. Galīgo muļķi te laist nevarēs. Acis būs jātur vaļā. Priekšā skaņu baigā. Liekas, ka tur būs labs jandālīši. Vienu akmenītājs ķērām. Ir pagaidām ļoti veiksmīgi. Izsāc, ka priekšā ir lieli viļņi. Tā izskatās. Vismaz redzēju, kā Edgars tur iegūlās. O jā, o jā. Ļoti labi. Braucam iekšā nākošajā krācē. Nu lūk, te veidojas interesanta situācija. Es šeit braucu pirmo reizi un nezinu, cik bieži šeit brauc mirstīgie, jeb parastie turisti. Bet ja Mēmelē ir kāda vieta, kur sačakarēties, tad šī ir ar ātrāvienu labākā vieta, kur pakāst savu inventāru un attapties ūdenī. Man nebija īsti laika krātas pētīt visā platumā, un tam ir saprotams iemesls. Bet vienkāršākais ieteikums būtu, ja uzskata sev par iesācēju, turies tālāk no kreisā krasta. Vai tas nozīmē, ka jālien pie labā? Nezinu. Mēs nolēmām nelīst pašā kreisā krasta gaļas mašīnā, bet tuvu tam, jo tur ir redzams, ka ālējās sportisti. Bet ja es pieredzēju straujūdens kajakers, šī būs tev īstā vieta. Bet diez vai man tas jums jāstāst. Jūs to zinājāt jau krietni pirms manis. Šīs bija labs. Teorētiski nekas jau nav beidzies. Laižam tālāk. Šis ir īstenībā episks posms ar visu to pili. Jāsaka tā, ka diezko aizrauties ar ķieģeļu skaitīšanu pils sienās nevajadzētu. Joprojām turpinās labs trauma un viļņi pietiekami lieli, un ja galīgi palaidīs laivu patvaļā, viss var beigties betona sienām. Bet, lai sasniegtu ko tādu, ir jābūt zināmam talanta līmenim. Šitais bija labs. Pilnīgi nešaubīgi un ar atrāvienu labākās un lielākās krātas visā Mēmeles garumā. Tuvojamies Mēmeles beigām. Mums ir doma braukt pa te vienu mazu ejiņu, tā, lai interesantāk. Te bija jābūt gājēju tiltiņam, bet viņš acīm redzot uz paliem tiek noņemts nost, lai neaizrauj. Būsim pavisam maz posmu arī pa mūsu pabraukuši. Labais. Viss 4 dienu ceļojums ir galā. Bija labs ceļojums, es nekādu garo monologu netaisīšu. Vai jūs prasat, kurš ir tas labākais posms? Šie pēdējie 3 km, ne 2 km. Bet ja tā nopietni, tad droši vien jau tas, kas ir populārais ceļojuma maršruts, tas arī ir tas labākais. Ja jūs gribat braukt kaut ko vēl vairāk, šis video jums kalpos kā labs piemērs, kur braukt, kur nebraukt. Svarīgs jautājums. Vai Mēmele tek 100 km garumā, kā tiek apgalvots? Tīri tehniski jā, gluži kā viss upes.
Bet vai tā tak vairāk par citām Latvijas upēm, piemēram, Gauja, Jabo vai Salecu? Jā, iespējams stāvošie jeb lēnās straumes posmi nav tik kaitinoši gari kā citās līdzīgās upēs, bet tie ir un diezgan daudz. Es jau atceros, ka šis mēmeli tek ir vismaz 20 gadus manā prāta kambarī, un nezinu, cik tas ir ilgi dzīvojis vēl pirms tam. Jā, iespējams, ka kādreiz, kad ūdens līmeņi upēs visu cauri gadu bija, ja ne divreiz, tad tuvu tam vairāk, šī upe tiešām visu laiku tecēja. Mēmeli visā garumā ir forša upe, tikai nevajag sagaidīt, ka tā vairs tāda nav. Mēmeli ir laivojama cauri gadu, un šeit nav jāķer līmenis kā amatā. Izvēle, kad braukt, ir tagad pie Lielupas. Dažos avotos Bornsmindas, dažos Ziedoņa atsegumi. 350 metru garš dolomīta atsegums un kopā ar Jumpravas klintīm pretējā krastā rada tādu kā kanjonu upē. Šie dolomīta atsegumi aplūkojami tikai no upes puses laivojot. Jumpravas dolomīta atsegums – iespaidīgs un ainavisks 500 metru garš un 5 metrus augsts atsegums Lielupas krastā, ko mēdz dēvēt arī par Jumpravas klinti. Kopējais kraujas augstums ir vidēji 10 metri, bet pēc sajūtām daudz iespaidīgāks. Atseguma vidusdaļā to pāršķeļ grava, kurā atrodam 1,5 metra augsta sezonāla ūdens krituma kaskāde. Visskaistākais skats uz Jumpravas dolomīta atsegumiem vērojams laivojot no upes puses. Jāsaka godīgi, šī objekta dēļ vien bija vērts airēt pa Lielupu līdz Mežotnei. Pie tam, šeit Lielupa nav tāda, kādu mēs to pazīstam braucot uz Kurzemes ārēm no Rīgas. Šeit upē ir strauma un diezgan laba. Pat nebraucot šo upi no sākuma līdz galam var paziņot, ka šis ir labākais Lielupas posms. Sāksim apaļoties. Kopumā es diez vai kādreiz šo visu 4 dienu maršrutu atkārtošu, taču diezgan nešaubīgi var teikt, ka kādā no posmiem es kādreiz atgriezīšos. Bet ir atkal fantastiski uzzināt, ko jaunu par mūsu zemi, un ne tikai mūsu. Tas atkal ir bijis kas nedaudz savādāks kā līdz šim ceļotais. Dodieties dabā un esiet gudri. Tās problēmas, kas bija mums, visdrīzāk nebūs jūsējās, jums būs citas. Tie skati, ko redzējāt šajā filmā, nebūs tik labi kā tie, ko redzēsiet savām acīm. Manis izstāstītais stāsts nebūs tāds, kādu pieredzēsiet jūs. Esmu šeit tikai, lai jums palīdzētu izlemt par labu doties piedzīvojumā. Ceru, ka manis veidotā, sauksim to par tēmu karti, jums noderēs savu ceļojumu plānošanā. Ir daudz izbraukts, pierakstīts un izstāstīts, lai jums veidotos sapratni par gaidāmo uz šīs upes. Šoreiz laikam viss, taču upes Latvijā vēl ir daudz, tāpēc diez vai es kaut kur pazudīšu. Tāpēc tiekamies nākošajos piedzīvojumos. Paldies, ka skatījāties!